visu laiku ir sev jāpierāda no jauna. Tu katru dienu nu, mēģini kaut maziņu solīt uz priekšu spēt. Nu, kaut vien nezinu, milimetru, bet nekad, nekad nedzīvot uz vecajiem lauriem un domāt, ka jā, ot, es tur biju to tāds un tagad kāpēc man tagad kaut kas jādara. Tā nav dzīve. Nu, tas, nevienam tas neinteresē. Šis tas ir tā kā vilku barā, nu, dzīvē, sportā. Nu, tas ir izdzīvo stiprākais, izdzīvo tas, kurš grib attīstīties. Tā ir, reāli tā ir. Mēs bija tāds, wow, tādi jauni, smuki kāki. Toreiz vēl arī. Nu, tagad arī ceram, ka neesam zaudējuši, jo skatuvē jau pieliek 10-20 gadus uz priekšu vai nost. Jo. Tāpat kā kino. Aktieriem ir plus 30 un mīnus 30 var uztaisīt. Grims un visas tādas lietas. Lūk tā, tā kā visu dzīvi ir jāpilnveino sevi jebkurā gadījumā. Ja tu, jebkurā profesijā, kurā tu esi, nav jābaidās no nekā jauna. Ir jāiet pakaļ, jāņem ciet, ja vari, noturi un lieca kaut. Un galvenais dalīties ar citiem, tajā priekā un visā gandarījumā, ko tu gūsti no tā visa. Pēc tam, kad darbs ir izdarīts, atklāt sakot, kad ļoti bieži koncertos es izpildu savus darbus, dziet solisti vai kori, man ir tāda sajūta, nē, tas nav vairs mans darbs. Tas ir izdarīts, tas ir pārdzīvots, es esmu tikai kā izpildītājs un autors varbūt pilnīgi jebkurš. Protams, interesanti jau pēc tam... Kaut kāds jauns nianses ienest, jo vienu un to pašu skaņdarbu vienādi tu nekad nevarēsi izpildīt, vienmēr ir citi izjūti, ir tīpaši pēc vairākiem gadiem tās izjūtas mainās, ka kaut kāds jaunas nianses parādās. Tas ir ļoti interesanti, bet man patiešām ir svarīgāks visā manā dzīvē ir tieši tas radošais process. Tas ir pats interesantākais, tas ir aizraujošākais. Un rezultāts vairs pēc tam nav svarīgs. Nu, tā tas ir.